Zem viena jumta pulcējot gandrīz 80 uzņēmējus, amatniekus, mājražotājus un pakalpojumu sniedzējus, aizvadīta trešā Madonas novada uzņēmēja diena. Šoreiz Ziemassvētku izstādes tirdziņa noskaņās. Pārsvarā ir reģiona uzņēmēji, kas, manuprāt, var nodrošināt pietiekumu labu piedāvājumu, un man liekas, tirdziņš ir pietiekami dažādām precēm un pietiekami kvalitīvām. Izstādes sarīkošana veicina Madonas novada pašvaldības iesaistīšanās Igaunijas, Latvijas, Krievijas pierobežu sadarbības projektā, kura ietveros iepriekšējos gados iegādāt izstādes stendi un nepieciešamais aprīkojums. Mums izstāžu stendi ir pieejami, un tā kā tas krietni samazina izmaksas, līdz ar to tā izstāde sanāk pietiekoši lēti, lai mēs varētu nodrošināt bezmaksas dalību dalībniekiem. Iespēju prezentēt sevi izstādē tirdziņā izmanto gan jaunie uzņēmēji, gan tie, kuru pieredze sniedzas jau gadu desmitos. Esmu šeit, lai, protams, gūtu jaunas emocijas, satiktos ar jauniem klientiem, pareklamētu to, ka es vispār šeit atrodos un ko es tieši nodarbojos. Dana ir tērpu stila speciāliste. Pie viņas radītajiem tērpiem apstājas vai katras izstādes apmeklētājs. Ļoti daudzi klienti interesējas par kāzu kleitām tieši, jau esam sarunājuši tikšanās un pie manis uz konsultāciju arī tieši par dažādiem savādākiem tērpiem. Lauku maizīte pašbrūvēts alus pēc centējo metodēm kūpināta gaļa, zivis un jēra gaļa, kaņepjus taks, pašu darinātas karameles un, protams, tradicionālās Ziemassvētku piparkūkas. Pēc īstās receptes mīklu taisa parasti uz jāņiem, tik vienīgais tad pie piparkūku mīklus neliek klāti olas, ko pēc tam dara, tad, kad viņu jau uz Ziemassvētkiem mīca, tad it kā liek olu klāti. Bet mēs it kā cenšamies, mēs taisam viņus vismaz nedēļu. Iepriekš, tad riktīgi mēs viņu nogatavinam, protams, pusstunda, stunda ir riktīgs spēks iekšā, lai tad tur viss ir tā kā nākas. Lai arī pārsvarā uzņēmēja dienās tika pārstāvēts Madonas novads, gaidīti te jutās arī uzņēmēji no kaimiņu novadiem, tostarp Latvijas Čiploks no Raunas. Čiplokus pārstrādājam granulās un pulverī, čiplokus audzējam bez ķimskām, vielām, nemiglojam ar neko. Tālāk, sadarbojoties ar Madonas karameli, vāram karameles, pievienojam mūsu čiploku pulveri un top čiploku konfektes, gan ar citronu, gan ar ingveru. Latvijas čiploka stendā ik viens varēja iegādāties jau zināmus un pavisam neierastus čiploku produktus, kā arī Raunas cepļa darinātos čiploku uzglabāšanas podus un dāvaniņas. Kā atzīst izstādes apmeklētāji, šoreiz izstādē varēja iegādāties arī neparastākas un oriģinālākas dāvanas, tostarp ekoloģiskās rotaļlietas lielajiem un mazajiem. Neredzētas lietas, un es esmu tiešām diezgan daudz sagādājusi pārsteigus saviem mīļajiem. Kas ir tas, kas tirdziņā piesaista visvairāk? Ko jūs meklējat šeit? Bērniem dāvanas visvairāk. Jā. Vai ir piedāvājums? Jā, īstenībā ir diezgan bērnu mantām un dāvanām visādām. Jā. Ir jau sarūpēts? Jā, daļa ir jau, bet daļa nav. Tāpēc skatāmies, jā, ko varētu. Līdztekus svētku galda cienestam un dāvanu piedāvājumam arī Ziemassvētku dekori un rotājumi, ko sarūpējuši rūķi no Kalsnavas arborētuma. Madonā mēs esam pirmo reizi, kā jau parasti braucu uz tālākām pusēm, braucu uz Barcelonu, uz Parīzi brauc un uz Rīgu brauc arī, bet Madonā mēs esam tiešām pirmo reizi atbraukuši ar visu rūķu saimi mazo, kā jūs varat redzēt arī uz galdiņiem, arī ar čiekuru dažādiem dekoriem, jo Kalsnavas arborētums ir tā burvīgā vieta, kur aug dažādi koki, dažādi skuju koki, dažādība ir ļoti, ļoti liela, jo kolekcijā 3000 vienību kopā. Uzņēmējdienu ietveros tika apbalvoti arī konkursa Madonas novada garša 2015 laureāti. Vasaras noslēgumā no 1. septembra līdz pat 1. decembrim madoniešiem un Madonas novada viesiem tika piedāvāta tāda turisma akcija Madonas novada garša. Tajā iesaistījās mūsu novada turisma saimniecības, ēdinātāji, pārtikas ražotāji, kuri bija izvirzījuši katrs no savu uzņēmumu vienu kādu produktu, kur viņi īpaši vēlējās izcelt. Kopskaitā tātad tie bija 14 produkti. 4 mēnešu garumā interesenti varēja produktus gan nobaudīt, gan nobalsot par sev tīkamāko. Madonas novada garšas 2015 karalis, zemnieku saimniecības līvi piedāvātā tomātu zupa ar kazas piena sieru, ko saimnieki pasniedz gan augstā, gan karstā veidā atkarībā no gada laika. Kas ir tās slavenās zupas vārītāji? Pats saimnieks vai saimniece? Sieva. Tā ir recepte noslēpums? Nē, recepte nav noslēpums. Gatavošana ir noslēpums. Starp līderiem tu uzvara izvirzījušies arī Mārcienas muižas laša filei ar selēriju kraukšķiem, mājas vīna ražotnes domu pietura rabarberu vīns un kučuru dzirnavās ceptā mājas torte. Kūku es pati necepu. To cep saimniecīte Laima. Viņai ir ārkārtīgi liela pieredze jau cik gadus.
nu, tad tur acīm redzot ir tas mīļumiņš iecerts. Konkurs ar mērķi noteikt Madonas novada garšas karali tiks rīkots arī nākamgad.